Labdien, cienījamie mediju pārstāvi, projektu vadītāji. Prieks jūs redzēt, attālināt. Jebkurā gadījumā šodien mēs sākam semināru, informatīvo semināru par reģionālo mediju programmu. Bet iesākumā es gribēju pateikt lielu paldies visiem tiem medijiem un jūsu interešu pārstāvības organizācijām, kas iesaistījās diskusijās mediju konsultatīvajā padomē un tādējādi ļāva mums uzlabot nolikumu, pieteikumu formas, lai tas kļūtu saprotamāks, caurspīdīgāks, es arī teiktu, vieglāks. Bet par to jau vēlāk pastāstīs mana kolēģa Liena Jēkabsone. Otra lieta, ko es vēlējos pastāstīt, tie, kas ir pieslēgušies, tie noteikti mūs jau ir atraduši, bet jebkurā gadījumā, ja vēl jūsu kolēģi vēlas mums pievienoties, tad ir divas vietas, kur jūs varat redzēt šo informatīvo semināru. Pirmā vieta ir Letas mājaslapa, un otra vieta ir mūsu Sabiedrības integrācijas fonda Facebook lapa, kurā jūs varat arī uzdot komentāru sadaļā jautājumus, un jau uzreiz mūsu kolēģi uz tiem atbildēs. Jebkurā gadījumā tie jautājumi, kas atkārtosies vairāk kārt vai kas būs tādi biežāk uzdotie, tos tad arī nokomentēs mani kolēģi šeit klātienē. Tāpat vēlos informēt, ka būs kā vienmēr pieejams arī individuālas konsultācijas, kur jūs varat zvanīt pa mājaslapā pieejamiem tālruņiem vai arī rakstīt uz e-pastiem mūsu kolēģiem. Protams, ievietosim arī Sabiedrības integrācijas fonda mājaslapā biežāk uzdotos jautājumus. Pēdējais, kas vēl varētu palīdzēt jums, bez tā, ka ir šis informatīvais seminārs ar atbildēm uz jautājumiem un varbūt tā teikt pareizajiem uzsvariem, kur un kā, kas pieteikuma formā ir jāraksta, lai jūsu projekts būtu pietiekami saprotams vērtētājiem, ir arī video pamācības sagatavot. Mēs esam izveidojuši tādu labu materiālu, kuru mēs ievietosim gan mūsu sociālajos tīklos, gan mūsu mājaslapā. Tas būs rīt. Un, protams, arī šis ieraksts būs pieejams ilgstoši, tā teikt, ja ir kaut kas neskaidrs, izmantojiet šo video pamācību, izmantojiet šodienas informatīvo semināru un novēlu jums veiksmi projektu rakstīšanā. Es ceru, ka šogad jums ies labāk, ērtāk un vieglāk. Un šobrīd es pieteikšu savu kolēģi projektu konkursu un uzraudzības nodaļas vadītāju vietnieci Lieni Jēkabsoni, kura tad turpinās par Latvijas valsts budžeta finansēto programmu reģionālo un vietējo mediju atbalstam. Veiksmi jums! Labdien! Es šajā webinārā tad izstāstīšu par vienu no trim mediju atbalsta fonda programmām, kuru administrē Sabiedrības integrācijas fonds. Par programmu, kas ir paredzēta reģionālo un vietējo mediju atbalstam, lai šie reģionālie un vietējie mediji varētu sagatavot projektus un sagatavot sabiedriski nozīmīgu saturu. Kas tad var būt iesniedzējis šīs programmas ietvaros? Iesniedzējis var būt īpašnieks, juridiska persona, reģionālam vai vietējam medijam. Atšķirībā no pagājušā gada, kad iesniedzējis varēja būt medijs, šogad īpaši uzsver, ka iesniedzējis var būt īpašnieks. Ir arī vairāki nosacījumi, kam ir jāizpildās, lai iesniedzējs būtu atbilstošs šīs programmas ietvaros. Tātad iesniedzējam ir jābūt reģistrētam uzņēmumu reģistrā vismaz 2 gadus. Tā mērķa auditorija ir jābūt noteiktu reģionu vai novadu iedzīvotājiem. Tāpat arī medijiem ir jāgatavo redakcionāli neatkarīgs žurnālistikas saturs. Vēl kādi nosacījumi ir iekļauti projekta iesniedzējam. Personālam ir jābūt saistošam ētikas kodeksam, ir jābūt informācijai par patiesā labuma guvēju. Saistībā ar patiesā labuma guvēju gribu vērst uzmanību, ka šo informāciju jūs varat norādīt pieteikuma veidlapā vai arī pievienot atsevišķu pielikumu pieteikumam, skaidrojot informāciju par patiesā labuma guvēju. Jo ir situācijas, kad patiesā labuma guvēju noskaidrot nav iespējams, tādas situācijas mēs pagājušo gadā redzējām, tādēļ aicinām šo informāciju sniegt vai nu pielikumā vai pašā projekta pieteikumā, kurā ir jānorāda informācija par iesniedzēju. Tātad vēl nosacījums iesniedzējiem.
auditorijai ir jābūt plašai sabiedrībai, kas nozīmē, ka tā nav profesionālām grupām vai specializētām interešu jomām vai segmentu apkalpošanai paredzēta izdevuma. Tāpat arī ir nosacījums, ka mēdijā ar darba līgumu strādā vismaz viens cilvēks, kurš ir iesaistīts satura veidošanā. Vēl prasības iesniedzējiem ir pēc mediju veidiem. Tātad reģionāliem un vietējiem preses izdevumiem, un šajā kategorijā mēs saprotam arī reģionālās interneta vietnes, ir prasība, ka tas ir pieejams par atbilstošu samaksu, saturā dominē politiski, sociāli, ekonomiski un kultūras temati. Vismaz 60% no radītā satura ir redakcionāls produkts. Tāpat arī vismaz reizi nedēļā iznāk latviešu valodā. Savukārt reģionālajām internetu vietnēm prasība ir, ka saturs internetu vietnē ir latviešu valodā. Prasības reģionālajiem un vietējiem elektroniskiem plašsaziņas līdzekļiem ir, ka tie ir brīvi uztverami zemes apraidē un ka nodrošina šo te raidījumu vismaz reizi darba dienā latviešu valodā. Vēl kas varbūt iesniedzējuši šajā programmā ir neatkarīgie producenti, kas arī ir juridiski personas, piedrības un nodibinājumi. Šeit ir šādi nosacījumi. Pamatmērķa auditorija tātad ir Latgales plānošanas reģionā tikai un vienīgi. Darbība ir vēsta uz žurnālistikas materiālu veidošanu. Ar to ir vismaz nodarbojies 4 gadus šos žurnālistikas materiālus veido. Darbiniekiem personālam ir saistošs ētikas kodeks un ir noslēgts sadarbības līgums ar mediju, kuram pamatmērķa auditorija arī ir Latgales plānošanas reģiona teritorijā par radītā satura izplatīšanu. Ja esam noskaidrojuši, kas drīkst iesniegt projektus šajā programmā, pateikšu arī par to, kas nedrīkst iesniegt. Tātad nedrīkst iesniegt personas pretendenti, kas atrodas publisko personu kontrolē, vismaz 50% kapitāla daļas, tiem, kam ir nodokļu parādi virs 150 eiro. Un iepriekšējos mediju atbalsta fondi īstenotajos projektos tie projekti ir īstenot nepilnīgi vai pretēji programmu mērķim. Vai nav ievēroti profesionālie žurnālistikas un ētikas standarti. Ja runājam par nodokļu parādiem, tad aicinu uz iesniegšanas brīdi pārliecināties vai nu Lursoft datubāzē vai vidu mājaslapā šos nodokļu parādus, jo nereti ir situācijas, ka nodokļi visi ir samaksāti, bet datubāzē šī informācija nav aktualizējusies. Tādēļ, ja jums ir šis gadījums, šī situācija, aicinu izdrukāt no EDS mājaslapas šos nodokļu nomaksas un pievienot pieteikumam, lai arī mēs būtu gūtu pārliecību, ka šis nodokļu parāds nav. Kas vēl nedrīkst iesniegt? Nedrīkst iesniegt pretendenti, kuriem ir būtiski nozares vai ētikas pārkāpumi. Tāpat pretendenti vai iesaistītais personāls ir izplatījis dezinformāciju. Šeit gan ir jāpaskaidro sīkāk, jo pieteikuma veidlapā mēs esam ielikuši arī punktu par dezinformācijas izplatīšanu, kurā iesniedzējiem ir tiesības skaidrot katru šo gadījumu, kad ir konstatēta dezinformācijas izplatīšana, un vērtēšanas komisija attiecīgi var tad vērtēt šo sniegto informāciju un veiktās darbības un atzīt, ka pretendents nav izplatījis dezinformāciju. Bet par to, kas ir veidlapā, to es izstāstīšu turpmākajā prezentācijā arī. Tad par nosacījumiem. Reģionālie un vietējie mediji var iesniegt vienu pieteikumu kategorijā sabiedriski nozīmīgs saturs. Šogad mēs esam izvēlējušies tikai divas kategorijas, nesadalot sīkāk, ir viena kategorija ir sabiedriski nozīmīgs saturs un otra kategorija ir Latgales reģions. Šeit uzreiz ir jāpiezīmē, ka turpmākais, ko es saku, ir sabiedrības integrācijas fonds ir ierosinājis fondu padomēji grozījumus konkursu nolikumā, līdz ar to Latgales plānošanas reģionā teritorijā atrodošās reģionālajiem vietējiem mediji, kā arī neatkarīgie producenti, var iesniegt projektus, taču reģionālais un vietējais medijs, kas ir preses izdevums, audiālais un audiovizuālais elektroniskais plašsaziņas līdzeklis, var iesniegt divus projektus, tātad vienu kategorijā sabiedriski nozīmīgs saturs un vienu projektu pieteikumu kategorijā Latgales reģions. Savukārt, tad neatkarīgie producenti, juridiskas personas, biedrības un nodibinājumi, kuriem pamatmērķa auditorija ir Latgalē un kuriem tad atgādina arī ir noslēgts līgums, sadarbības līgums ar mediju, kuram ir
auditorija Latgalē, drīkst iesniegt tikai vienu pieteikumu šajā kategorijā Latgales reģions. Projekta pieteikuma veidlapā B1 punktā ir jāatzīmē ar X-u, ka šis pieteikums attiecas uz konkursu nolikumā papildus rezervēto finansējumu Latgales reģionam. Es arī tālāk izstāstīšu par pieejamo finansējumu gan katrā kategorijā, gan arī kopumā. Tātad kopumā šai programmai pieejamais finansējums ir 536 886 eiro. Tas ir 100% projekta izmaksas. Visas izmaksas, ko jūs iekļausiet projekta budžetā, būs attiecināmas uz projektu un tiks sakta 100% apmērā. Projekta periods tātad ir no 1. maija 2021. Gadam līdz 28. februārim 2022. Gadā. Arī visām aktivitātēm ir jābūt pabeigtām, visiem materiāliem sagatavotajiem publicētiem medijos līdz 28. februārim 2022. Gadā. Par kategoriju finansējumu. Tātad sabiedriski nozīmīgs saturs tiek iedalīts vēl smalkākās kategorijās pēc mediju veida. Jo šajā programmā mediji sacentīsies vai konkurēs savā starpā tikai pēc mediju veida. Preses izdevumiem tātad rezervētais finansējums ir 253 800 eiro, audiālajiem elektroniskajiem plašsaziņas līdzekļiem 89 300 eiro, audiovizuālajiem medijiem 126 900 eiro. Savukārt Latgales reģionam rezervētais finansējums ir 66 886 eiro. Kāda var būt projekta tāme? Tātad minimālā un maksimālā iespējamā summa vienam projektam. Preses izdevumiem tie ir no 5 līdz 20 tūkstošiem, audiālajiem radio var būt no 5 līdz 20 tūkstošiem un arī televīzijai ir no 5 līdz 20 tūkstošiem. Savukārt kategorijā Latgales reģions neatkarīgiem producentiem, biedrībām, nodibinājumiem un arī tiem laikrakstiem, kuriem auditorija ir Latgalē, minimālā tāma nav noteikta, taču maksimālā tāma ir 10 tūkstoši eiro. To lūdzu ņemt vērā. Jo iepriekšējā konkursā mums arī bija rezervēts finansējums Latgales reģionam, taču tāms nereti pārsniedza pieļaujamo maksimālo summu. Arī šogad visos sagatavotajos materiālos būs jāpublicē mediju atbalsta fonda logo un jānorāda atsaucus finansētāju. Manuprāt, šis logo jau ir kļūst ļoti atpazīstams un pēc tā mēs arī ļoti ērti varam pārliecināties, vai projektā plānotais tiek sasniegts un tiek realizēts pēc plāna. Savukārt ar tēmturi tik viegli neiet. Mēs esam novērojuši arī 20. Gada atbalsta šajā mediju atbalsta fondā, ka tēmturis neradi netiek lietots, piemēram, sociālajos tīklos. Ja jūs norādat saiti uz sagatavoto materiālu jūsu internetu vietnē, saicinu nekautrēties un šo tēmturi izmantot. Tāpat arī jānodrošina sagatavotie materiāli bez maksas pieejami savā internetu vietnē vai sociālo tīklu platformās. Par attiecināmajām izmaksām šajā programmā. Ja tā var teikt, ir trīs lieli bloki – algas, saturs un citas. Tātad pie algām jūs norādīsiet visu projektā iesaistīto personālu, kas piedalīsies satura sagatavošanā, viņu atlīdzību un saistītos nodokļus. Par saturu mēs esam izdalījuši budžetā atsevišķas pozīcijas, bet šobrīd izstāstīšu pamatu būtību, ka ar saturu veidošanu saistītās izmaksas, sakaru pakalpojumi un satura atspoguļošana saistītās izmaksas drīkst iekļaut šajās satura veidošanas izmaksās. Ar uzsvaru, ka šīs te atspoguļošanas izmaksas nedrīkst pārsniegt 15% no kopējām izmaksām. Savukārt pie citām izmaksām tad ir visas pārējās izmaksas, kas ir tieši saistītas, lai īstenotu un sagatavotu šo saturu. Tur var būt komandējuma naudas, tur var būt darba braucieni, tur var būt telpu īre, studiju īre, telpu īre, grīma pakalpojumi vai jebkas cits, kas jums ir nepieciešams, lai šo saturu radītu un īstenotu. Ir arī vēl ceturtā pozīcija administratīvās izmaksas. Tās ir nevairāk kā 15% no kopējām izmaksām. Un savukārt šajās izmaksās tad jūs plānojat projektu vadītāju un grāmatvežu atalgojumu vai grāmatvedības pakalpojumu izmaksas. Jūs varat plānot arī sakaru pakalpojumu izmaksas, kas ir nepieciešams projektu vadītājiem vai grāmatvedim, kā arī varat plānot biroja, kancelējas preces, saimniecības preces,
kas jums ir tieši saistīts, vai telpu īres izmaksas, kas ir tieši saistītas ar projektu administrēšanu. Vēl attiecināmajās izmaksās ir PVN. PVN ir attiecināms tikai tad, ja tas nav atgūstams. Par projektu pieteikumu sagatavošanu. Tātad, lai iesniegtu projektu pieteikumu, jums ir jāaizpilda pieteikuma veidlapa un budžeta veidlapa. Šogad esam pamainījuši pieteikuma veidlapai izskatu. Manuprāt, kompaktāks, pārskatāmāks, vieglāk aizpildāms. Parādīšu arī būtiskās izmaiņas, kas ir pieteikuma veidlapā. Tātad pieteikuma veidlapā esam pievienojuši A2 punktu, kā jau iepriekš arī minēju, par dezinformācijas gadījumiem, kuros projekta iesniedzējs drīkst skaidrot katru individuālo gadījumu, kad tika pieļauta dezinformācijas izplatība, un arī aprakstīt visu rīcību, lai šo dezinformācijas izplatības risku mazinātu arī turpmāk. Tāpat esam veidlapā ielikuši, papildinājuši, dzēsuši ārā šo tabulu, kurā bija jānorāda projekta aktivitāšu īstenošanas laika grafiks, bet esam to pievienojuši C2 punktā, kā papildus kolonu, kurā jūs tad norādīsiet attiecīgi katras aktivitātes plānoto laika periodu. Vai nu jūs tur rakstīsiet mēnešus, ja jūs konkrēti nezina datumus vai nedēļas, tad jūs varat norādīt arī mēnešus. Bet tad jūs attiecīgi arī norādat plānoto aktivitāti, aprakstat šo aktivitāti, kas tajā būs, un tad plānoto periodu. Aicinu nedalīt sīki un smalki katru aktivitāti atsevišķi, norādot pielikums numuru 1, pielikums numuru 2, ja tajā tiek sagatavoti pāris raksti. Jūs varat rakstīt arī pielikumu sagatavošana un aprakstā tad aprakstīt, ka tiks sagatavot 4 pielikumi un iekļaujot un norādot informāciju, par ko šie pielikumi būs. Tāpat esam arī pievienojuši pieteikumu veidlapā jaunu punktu, kurā jums ir jāatzīmē atbilstošā joma, kāds tad tas radītais saturs, kurai no jomām atbildīs. Jūs varat atzīmēt vairākas jomas, bet varat atzīmēt arī vienu vai nevienu, ja radītais saturs neatbilst nevienai no šīm norādītajām jomām. Saistībā ar šīm jomām vērtēšanas komisija arī šo lasot pieteikumu vērtēs, vai radītais saturs atbilst kādam no šiem norādītajiem punktiem, un liks savu vērtējumu, lai izceltu un atbalstītu labākos, kvalitīvākos sagatavotos pieteikumus. Vēl ir punkts, ko mēs esam pamainījuši, ir par piesaistīto personālu. Ja atceraties, pagājušā gadā bija jānorāda vārds, uzvārds un amats, tad šogad mēs esam atvieglojuši jums aizpildīšanu, un jūs sākat uzreiz ar norādot amatu projektā. Vai tas ir žurnālists, vai tas ir operators, vai tas ir projekta vadītājs. Un tikai tad, beigās, ja jums ir zināms jau konkrēts personāls, jūs varat norādīt arī vārdu uzvārdu. Bet kvalifikāciju un prasmes norādīsiet šim amatam. Projekta budžets. Kā jau arī teicu par attiecināmām izmaksām, tad attiecināmas ir algas. Satura radīšana un atspoguļošanas izmaksas, citas izmaksas un administrīvās izmaksas. Attiecīgi jūs varat arī aizpildīt šo veidlapu un esam izdalījuši īpaši satura atspoguļošanas izmaksas, jo tam ir tas ierobežojums 15% no kopējām izmaksām. Tāpat kā administrīvām izmaksām ir šis ierobežojums 15% no kopējām attiecināmajām izmaksām. Ja veidlapas ir aizpildīts gan projektu pieteikumu veidlapu, gan budžeta veidlapu, tad projektu pieteikumam ir jāpievieno tātad zināmā personāla CV. Ja personāls nav zināms, tad jūs norādīsiet tikai šo amatu un nepieciešamo kvalifikāciju un prasmes, un CV tad pievienosiet tad, kad jums šis personāls būs vai nu atrasts, vai jums būs skaidrs, kas šo pienākumu veiks. Un visticamāk, tad šo CV jūs iesniegsiet kopā ar pārskatu. Tāpat ir jāpievieno ētikas kodeks. Aicinu, ja jums ētikas kodeks ir mājaslapā, interneta vietnē, tad pievienojiet saiti uz interneta vietni, lai mēs paši varam pārliecināties par šī ētikas kodeksa esamību, un jums nebūtu jādrukā vai jāpievieno viņš kā atsevišķs dokuments pieteikuma veidlapai. To var norādīt veidlapas A1 punktā, kura jūs sniedzat aprakstu par iesniedzēju, par sevi. Tāpat arī jāpievieno izdruku no masu informācijas līdzekļu reģistra un mērķa auditorijas raksturojumu pamatojošo informāciju.
Te es gribētu norādīt, ka jūs varat pievienot trešo pušu pētījumus, jūs varat pievienot tirāžas skaitu, jūs varat norādīt abonentu skaitu, jūs varat norādīt arī mazumtirdzniecības apjomu. Tas var būt arī kā atsevišķs pielikums projekta pieteikuma veidlapai, kurā tad jūs sniedzat šo pamatojošo informāciju, jo projekta pieteikuma veidlapā jums būs jānorāda tikai skaitliskais apjoms. Un jāpievieno arī projekta pieteikumam līgums ar sadarbības partneri par satura izplatīšanu, bet tikai situācijās, ja jūs kā iesniedzējs esat neatkarīgs producents, biedrība vai nodibinājums. Projekta pieteikumu var sagatavot elektronisku dokumentu formā, un to arī aicinu darīt. Sagatavot dokumentu elektronisku dokumentu formā, parakstīt ar drošu elektronisko parakstu, apliecināt ar laika zīmogu un visu šo paciņu parakstītu iesūtīt mums uz e-pasta adresi mediji@sif.gov.lv līdz 24. februārim. Arī šis nesakrīt ar projekta konkursa nolikumā norādīto informāciju, jo konkursa nolikumā ir norādīts 17. Februārs, bet tā kā esam fonda padomē ierosinājuši paplašināt iesniedzēju loku, tad arī ņemot vērā šos ierosinātos grozījumus, mēs pagarinām pieteikumu konkursu par nedēļu, un tātad iesniegšana 24. Februārs līdz 2012. Tāpat, protams, var arī iesniegt papīra formātā, ko mēs gan neaicinām ņemot vērā pandēmiju valstī, bet, ja gadījumā tomēr gribat iesniegt papīra formātā, tad šeit ir arī informācija norādīta, kādā veidā jums jānoformē šī aploksne, un arī iesniegšanas datums ir 24. Februāra 2012.00. Tagad nedaudz sīkāk pastāstīšu par to, kā notiks projekta pieteikuma vērtēšana. Vispirms saņemot projekta pieteikumus, mēs, Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāts, veiksim šo pieteikumu reģistrēšanu, administratīvo vērtēšanu, un tad sagatavosim paziņojumu par saņemšanu. Nosūtīsim jums arī projekta numuru, un, ja būs nepieciešami kādi precizējumi, arī šajā paziņojumā būsim iekļāvuši šos nepieciešamos precizējumus, kurus tad jums būs jāveic 5 dienu laikā. Kas tad veiks šo projektu pieteikumu vērtēšanu? Vērtēšanu veiks vērtēšanas komisija, kas sastāv no 4 augstskolu pārstāvjiem, viena mediju jomas nevalstiskā organizācijas pārstāvi, diviem kultūras ministrijas pārstāvjiem, viena nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes pārstāvi un viena sabiedrības integrācijas fonda pārstāvi. Izvērtēšana pēc atbilstības vērtēšanas kritērijiem veiks vērtēšanas komisija, pārbaudīs iesniedzēju atbilstību un projektu atbilstību, savukārt pēc vērtēšana pēc kvalitātes vērtēšanas kritērijiem vērtēs tikai tiem, kas būs izturējuši šo pirmo sietu atbilstības vērtēšanu. Un savukārt pēc kvalitātes vērtējuma apkopojuma tad vērtēšanas komisija sagatavos šo sarakstu un virzīs fonda padomē apstiprināšanai. Gala lēmumu par konkursu pieņem fonda padome, kur izdod lēmumu par apstiprināšanu vai noraidīšanu konkrētajam pieteikumam. Kad notiks pēc kārtas šī pieteikuma vērtēšana? Tā tad ir trīs posmi – administratīvā vērtēšana, atbilstības vērtēšana un kvalitātes vērtēšana. Administratīvās vērtēšanas kritērija ir divi – vai pieteikums atbilst noteiktajām noformēšanas un iesniegšanas prasībām un vai pieprasītais finansējums atbilst norādītajam vienam projektam pieejamam programmas finansējumam. Lai jau pašā sākumā, dodot projektu pieteikumus vērtēšanai vērtēšanas komisijai, šie pieteikumi būtu sakārtoti un atbilstoši prasībām. Tātad atbilstības vērtēšanas kritērija arī ir divi, kur vērtēšanas komisija vērtēs iesniedzēju atbilstību noteiktajām prasībām un vai projekts pats atbilst noteiktajiem programmas mērķim un noteiktajai kategorijai. Ja kādai no šiem kritērijiem projekts neatbildīs, tad komisija ieteiks to fondu padomē noraidīšanai. Kvalitātes vērtēšanas kritēriji ir vairāki, un tie ir iedalīti trīs tādos blokos. Tātad ir atbilstība konkursa mērķim, projekta kvalitāte, detalizācijas pakāpe, ilgtspēja. Programmas mērķis, aktualitāte, sasniedzama auditorija, satura izplatīšana dažādās platformās un atgriezeniskā saite. Otrs tāds lielākais bloks kvalitātes vērtēšanā ir iesniedzēja kompetence un spēja īstenot iesniegto projektu. Tātad tur tiks vērtēt personāls,
vai personāla spēja veidot un īstenot šo projektu, satura atbilstība augstvērtīgiem žurnālistikas profesionāliem kvalitātes un atbildīguma un ētikas standartiem, un trešais lielais bloks tāme, tāmas atbilstība un pamatotība. Kā jau minēju, veidlapas C3.1 punktā ir norādīts arī šīs jomas, kuras jūs varat atzīmēt, kurš veidotais saturs, kurai jomai atbildīs. Jo par to ir iespēja gūt papildu kvalitātes vērtēšanas kritērijos punktus, un šie žanri vai šīs jomas ir šādas – pētnieciska, analītiskā žurnālistika, melu dekonstrukcija, mediju pratības veicināšana, sabiedrības saliedētības veicināšana, mediju kritikas žanrs, finanšu ekonomikas jautājumi, medicīnas, sabiedrības veselības, tehnoloģiju vidas ilgtspējas un citu zinātnes jomu jautājumu, ārpolitikas aktualitātes, valstiska mēroga reformas, un kā viens, bet tikai Latgales reģionu iesniegtajiem projektiem tiks vērtēts latgaliešu rakstu valodā veidotais saturs, vai nu viņš būs veidots vai netiks veidots. Un par to var gūt papildu punktus. Kas tad notiek projektu virzīšana apstiprināšanai vai noraidīšanai? Tātad pēc atbilstības un kvalitātes vērtēšanas kritēriju izvērtēšanas šos pieteikumus sarindo secībā un atbilstoši katrā kategorijā rezervētajam finansējumam, tad tiek izvērtēts, kuri pieteikumi tiek virzīti atbalstīšanai vai netiek. Ņemot vērā mediju veidu preses, piemēram, izdevumiem, kategorijā ir rezervēts atsevišķi finansējums, tad, piemēram, šie preses izdevumi tiks sarindoti pēc iegūtā punktu skaita, un visi, kas būs ieguvuši minimāli nepieciešamo punktu skaitu, tiks atbalstīti, izmantojot īpašu formulu, kādā veidā tiks aprēķināta šī atbalsta summa. Kā atgādināšu, ka atbalsta summa tātad ir no 5 līdz 20 tūkstošiem. Atšķirībā no pagājušā gada, kad atbalsta summu veidoja abonentu skaits katram mēdījam, tad šogad šī formula ir mainīta un atbalsta summa tiek rēķināta proporcionāli pieprasītajiem finansējumam, vairs netiek ņemta vērā mēdija auditorija. Tā ir būtiska atšķirība šajā konkursā. Par laika grafiku. Kā jau teicu, saņemot projektu pieteikumus, mēs tos atvērsim, reģistrēsim un izvērtēsim, vai pieteikums atbilst visām prasībām, noformēšanas prasībām. Un, ja kaut kas trūks, tad mēs jums sūtīsim šo paziņojumu vēstuli, kurā aicināsim novērst trūkumus 5 dienu laikā un gaidīsim arī trūkstošos dokumentus no jūsu puses, lai pēc tam atdotu šos pieteikumus atbilstības un kvalitātes vērtēšanai vērtēšanas komisijai. Vērtēšana pēc šiem atbilstības un kvalitātes vērtēšanas kritērijiem varētu būt aptuveni 20 darba dienu laikā pēc iesnieguma termiņa beigām, un tad rezultātā, kad visi projekta pieteikumi būs izvērtēti pēc atbilstības un kvalitātes kritērijiem, šos rezultātus apstiprina fonda padome. Pēc fonda padomes lēmuma pieņemšanas mēs jums izsūtam lēmumus un apstiprinātie projekta pieteikumi, ja lēmumā ir iekļaut nosacījumu izpildi. Un tas jau ir process, līgumslēgšanas process, kurā mēs saskaņojam tad gala redakciju līgumam, pieteikumam, lai viss būtu korekti, un slēdzam ar jums īstenošanas līgumu. Atgādinu, ka projektiem būs jābūt kontam valsts kasē, kurā tiks ieskaitīti šie projekta līdzekļi, un tad tiek uzsākts projekts. Apstiprināšanas gadījumā, kā jau teicu, notiek nosacījuma izpilde, valsts kasas konta atvēršana, līguma slēgšana. Pēc līguma noslēgšanas mēs 5 dienu laikā veicam avans maksājumu 50% apmērā. Jūs pēc kāda laika, atkarībā no tā, cik garš ir projekts, sniegsiet mums starposmu pārskatu, lai mēs jau kādā procesā varētu redzēt, kāds ir sagatavotais saturs, vai projekta īstenošana norit pēc plāna, un apstiprināsim šo starposmu pārskatu un veiksim otro avans maksājumu arī 50% apmērā. Beidzoties un īstenojot visu projektu, mēs no jums sagaidīsim noslēgumu pārskatu, kurā tad jūs mums iesniegsiet visu detalizētu informāciju par sagatavoto saturu projektu laikā, un mēs tad pārbaudīsim, vai viss ir noticis pēc plāna, vai viss izmaksas ir attiecināmas.
Ja jums ir kādi jautājumi, jūs droši varat sūtīt mums uz konkursu atsif.gov.lv un mēs uz tiem atbildēsim pēc iespējas drīzāk. Lai jums veicas un lai izdodas sagatavot projektus sabiedriski nozīmīgu saturu. Paldies!